Labrīt, 6 un tuliņ jau 57 minūtes, daudz vietu Kurzemē un Vidzemes rietumos. Līdzīgi kā brīvdienās, šis rīts ir ar salnu. Gaisa temperatūra, kā redzams, daudz vietu Kurzemē, tikai dažus grādus virs nulles Talsu apkārtnē. Mērsragā temperatūra pat noslīdējusi kāds grāda desmitdaļas zem nulles. Līdzīgi arī Vidzemes rietumos temperatūra 0 plus 2, lokāli līdz mīnus 1 grādam. Siltāks ir Latgalē, kur šorīt debesis apmākušās, vietām arī līst. Līdz ar to temperatūra 6-7 grādi, bet daudziet Kurzemē un Vidzemē arī izveidojusies bieza migla, kas jāņem vērā autovadītājiem. Dienas laikā arī Latvijas austrumos saglabāsies vairāk mākoņu un vietām Vidzemes austrumos un Latgalē iespējams pavisam neliels lietus, bet pārējā Latvijā starp mākoņiem spīdēs saule. Laikapstākļi diezgan līdzīgi kā aizvadītajās brīvdienās, jo arī vējš saglabāsies lēns un mainīgi virziena. Gaisa temperatūra augstāka būs Kurzemē, kur tā sasniegs 12-14 grādus, valsts centrālajā daļā ap 11-13 grādiem, bet austrumos, kur būs vairāk mākoņu un iespējams nelielas lietus, arī temperatūra par kādu grādu zemāka 9-10 grādi. Rīgā lietus nav gaidāms un starp mākoņiem arī galvaspilsētā spīdēs saule. Šobrīd Rīgas centrā temperatūra ap plus 5, plus 6 grādiem, bet piepilsētā ir jūtama vēsāks ap plus 2, plus 3 grādiem. Pēcpusdienā gaiss iesils līdz 13 grādiem. Rīt un parīt temperatūrai būs tendence kāpt uz augšu. Nākamnakt vēl daudz vietu Kurzemē un valsts centrālajā daļā būs salna. Temperatūrai noslīdot līdz 0 plus 3 grādiem, zāles augstumā nedaudz zem nulles. Valsts austrumos īpaši Latgalē, kur vairāk mākoņu būs siltāks, plus 5, plus 7 grādi. Rītdiena paies bez nokrišņiem un temperatūra 11-16 grādi. Savukārt trešdien pastiprināsies dienvidu austrumu vējš brāzmās ap 15-16 metriem sekundē. Parādīsies arī lietus mākoņi, bet spīdēs arī saule un gaisa temperatūra jau naktī būs augstāka no 4 grādiem Krievijas pierobežā līdz 11 grādiem Kurzemē, savukārt dienā tā pakāpsies līdz 13-19 grādiem, vēsākais laiks Ziemeļvidzemē plus 13 grādiem, siltākais Kurzemes dienvidos un vietām Zemgalē līdz pat plus 19 grādiem. Un kā rāda tālākas prognozes, šīs nedēļas siltākā diena būs ceturtdiena, kad gaisa temperatūra vietām valsts dienviddaļā var tuvoties 20 grādu atzīmē, bet nedēļas nogalē atkal laiks kļūs vēsāks, un šī brīža prognozes rada, ka nākamās brīvdienas būs diezgan līdzīgas aizvadītajām, diezgan daudz saules, dzestri rīti un tādas mērenas siltas pēcpusdienas.